Re! Viss ēters ir te! Ar multimediālu koncertu uzvedumu Viļņu jaunie atspulgi vakar Dēls teātrī jauniešu koris Kamēr izdzīvoja savu likteni, atzīmēja nenosvināto jubileju un atklāja savu spēju augsto līmeni. Pirmajā koncerta daļā tēlēni apspēlējot laika jēdzienu un pēdējos gados pārdzīvoto, savukārt otrajā izpildot 10 mūsdienu latviešu komponistu dziesmas. Tieši korī Kamēr es esmu atradis pats sevi un tieši caur mūzicēšanu kopā ar viņiem es esmu, man liekas, iemācījies izteikties tā, kā es vēl līdz šim nepratu. Tā kā tā ir absolūti liela dieva dāvana, ka es esmu bijis kopā ar šo kolektīvu. Lasiet, kur jūs tālāk ceļosiet? Tālāk man ceļi vedīs kopā ar ģimeni uz Zviedriju, uz Gēteborgu, kur es strādāšu operteātrī. Un būs arī tā laime diezgan regulāri būt Orkestra de Paris orķestrī kā asistentam tātad Francijā, Parīzē. Atgādināsim, ka jauniešu kori Kamēr 1990. Gadā dibināja un līdz 2012. Gadam vadīja diriģents Māris Sirmais. Viņa pēdās sakoja Jānis Liepiņš un līdz šim brīdim Aivis Greters, kurš šobrīd jau gatavs nodot diriģenta Zīzli Jurģim Cābulim un otrajam diriģentam Patrikam Kārlim Stepem. Es nāku iekšā korī Kamēr nekā izbijis dziedātājs un tā teikt, kļūst par māksliniecisko vadītāju. Es pieņemu, ka tas būs savādāks ceļš, kā ir bijis līdz šim, bet man ir ārkārtīgi liels prieks, kad komandā paliek viss pārējais kodols. Man ļoti patīk tā Aivja izvēlētā lielā filosofija. Mans vienmēr ir svarīgi koncertu programmās. Un man šķiet, ka šī ir tīpaši tā pirmā daļa parāda, cik ļoti tas koris kā organisms ir dzīves. Pirmā daļa savā ziņā un arī otrā iezīmē ļoti daudz laika motīvu. Un pirmās daļas ārzemju komponistu Skenderbos tas spilgt iezīmējās kā tādās apcerīgās vai filozofiskās domās par to, kā būt. Un tad otrajā daļā mēs atskatāmies vairāk uz to, cik skaisti ir bijis un cik skaisti vēl būs turpmāk. Jā. Uzveduma Dēls teātrī režisora Laura Groza uzteica kora dalībnieku augsto līmeni. Satikties ar kori Kamēr, nu, tā ir arī kaut kāda pilnīgi jauna, arī priekš manas trausla pieredze, un jaunieši mani atbruņo ar savu absolūto tīrību, ar absolūto profesionālismu, ar absolūti ļoti, ļoti augstas kvalitātes iesaisti. Koncertu uzveduma otrajā daļā ar humoru piesatiem bija izveidot arī video stāstu par 10 komponistiem, ar kuriem koris sadarbojas. Kamēr sevi ir pieteicis šobrīd tiešām jau kopš viņa pirmsākumiem kā vienu no, teikšu, latviešu kormūzikas vizītkartēm visā pasaulē, jo pēc Kamēr, man liekas, strādā pēc viņa parauga ļoti daudz pasaules vadošu amatieru kori. Un šodien arī pat klausoties viņus, tie pamati, ko Māris Sirmais ir ielicis, nu, viņi nezūd. Kamēr Latviņa ir tik augsts un daudziem ir visā pasaulē tagad tāds flagmanis, kas iet pa priekšu un es domāju, ka iedvesmo ļoti daudz. Un kādi mums ir diriģenti, viens par otru labāk un tagad aiziet viens izcils diriģents un nākošais, bet Kamēr paliek un es ceru, ka būs ar vien labāks un skaistāks. Jauniešu kori Kamēr skanējumā ieklausījās Aneta Lesīte un Normunds Paulovskis no Latvijas televīzijas.